Es zini, tāds kāps braukāju. A, tā ir Shelby. Yes. Labi, aparātiņus. Uzreiz tu pamosties, un Moskvičiņš arī viss kā vajadzīgs jāaizied. Ai, fūre mani tuņi aptaurēs, višķiņ pabraukšu maliņā. Griez pa labi! Super. Bagāžnieks maziņš tur gulēt, gulētāšu vakāk. Nu, man jau pie Bauskas miegs nāca, vismaz pamodos, kaut ko jauku redzēju. Maucam tālāk. Laiks kā vienmēr priecē. Latvijas laiks superīgākais. Tāpat pret babušku nemainītu. Pat nepierunājiet. Visus trīs nemainītu. Cik tad mums te palicis? 353 līdz Augustavai. Tad jau šodienas plāns būs izpildīts. Tā arī domāju, ka tikai reportāžu sākšu no kaut kādas polijas, jo noskaņojuma nebija nekāda. Tikko tu pamani, kā Shelby tātu uzreiz pamosties. Jā, un žesti kā padatī. Lietuvā jau bišķiņ jau garīgais pa 20% labāks. Oi, vēl drusiņ, un tad jau fļāki, braucām. Vāze aizjūta pa kaut kādu citu ceļu, nevis uz Kauņu, nevis caur Kauņu, bet pavisam kaut kā savādāk tādu. Bet īstenībā pat ļoti labi pārmaiņas, pēc tas Kauņas ceļš jau bija bišķiņ iegriezies. Te vismaz tādas smukas ainaviņas, kaut kas tādas smukas miskastas, mistu kastas. Un meitenes sēž pieturā. Spiediens uz acīm bišķiņ nācās līdz Polijai, neizturēja burtiski vēl 10 km. Vai, cik labi tomēr, tā domāju, vajag, nevajag, vajag, cik labi, vienkārši jau muzoniņš, viss jau atlaida pilnībā, siltumnīcu uztaisīšu citreiz. Gāzīte beidzās uz 383. Nebūtu es iebraucis Rīgā, tad man līdz sapļakiem būtu pieticis līdz Polijai. Jā, uzpildās, bet, blin, kas pa kaifiņu, es biju aizmirsis kaut ko šitāda te, jau kaut kādu gadu, man liekas, ka es beidzamo reizi, pa tā Karlovanu uz Lietuvu braucām, bet tas ir tāpatās, tu kaut ko domā, katru Karlovans, katru tas, tev nav smadzenes pilnīgi atslēpušas, tev tur jābūt tikos, jau tums kaut kāda, es šeit braucu mūziška, sabūferiņš, džibels, blin, pilnīgi, nu tāda rasla bušička, vien es nevaru. To varētu kalpaku šitādus babuškai uzdīt. Duga pa lielu, taurītas labās. O, tādas man derē. Dobro, blādāru. Rīna un saulīte jau izspīdē. Vienkārši, cik es te labi jūtos, nemāku izstāstīt. Krokši, sarkana zeķīte, sarkana maiciņa, pofigā! Adidas biksēs ļoti ideāla sajūtiņa. Nekam man nav jāpucējās. Kivoti mani supļiki, te es arī valūtiņu mainīšu, gāzīti pildīšu un tur tā garšīgā bufete ar vilku uz jumta reku spīdi. Šitā ir mana mīļākā kafēnīca, te vienmēr ir garšīgi un forši. Karoči, žureks un svižana tuliņi ripos iekšā. Tualetīte te tīra, dēļ tualetes vien te var apstāties. Zilons gan sēž uz poda, bet viss ir pa skaisto. Buļiņ, tā garša jau bija aizmirsta. Vienkārši ideālākā. Oliņa, desiņa, žureks. Tīri figūrai.
un iemīļotā nagliņa. Opanā! Kā man patīk pūri. Gāze maksā 3900. Samainīju speciāli 50 eiras, domāju. Ja pietiks gāzei un paēst pa 50 eirām, tad viss ir puslīdz labi. Nepietika. 6 tubrikus nācās piemaksāt, 6 zlotiņus, tas laikam kaut kādi 4 eiro. Es nezinu, negribu iedziļināties pēc tam. Skaitīšu bišķiņ atiet no visa Latvijas skrienošās ikdienas bez steigas. Un tad jau es tur precīzāk kaut ko paskaitļošu un tam līdzīgi. Bet vai tas ir vajadzīgs? Mēs taču atpūšamies. Kaut kā tā iedzeram kafiju un braucam uz Augustovu. Man ir obligāts uzdevums noiet 10 tūkstoši soļu katru dienu. Tas ir meitas programma. Viņa tādu ir izveidojusi un pūkstenī arī ir 10 tūkstoši soļi. Tā kā ātrāk gulēt neiešu, kamēr es visu neizsteigāšu. Čerešņa 20. Pēc tam saskaitīšu, cik tas maksā. Čerešņu, kādu banānu, jogurtu, olas paņemšu. Kaut kādu speķīti no rīta vai cisiņu, desiņu uzcept. Ābojas vēl jāpaņem kaut kādu. Īstenībā nekas jau nu baigi lētais lidlis nav. Tā kā citi saka, jābrauc uz Poliju pēc pārtikas. Man liekas, ka plus, mīnus visur ir vienādi. Kaut kā, es nezinu, katrā ziņā iebraukšu. Bet šķiet, kā laikam, 100 zloķiks samaksāju kaut kas tam, 104, jā. Bet, nu, kafīņa tas, nu, te jau redzēs, ka nāks vairāk pa Poliju pabraukāšu, te sapratīšu. Bet Latvijā jau arī tāpat manēja aizskrien pēc gurķiem uz vienu veikalu, uz otru, ja ar kājām skrien, tā labi, bet ja ar mašīnu, tad tie gurķi tāpat zelti izveidojas. Nu jā, no Latvijas puses drusiņi sammaldījos, ka brauc no Augustovas, te rekur baznīca var iet krustu pārmest. Pēc baznīcas ir ļoti laba viesnīca Varšava, laikam, ja es nemaldos, kur šitais hostelīts ir vai ne. Un šitanī pagriezienā ne pa labi, bet nākamajā vajadzēs pa labi. Un tad mēs brauksim uz manu kempingu. Vajag ievadīt šitādu turustucnā 19. Tad jau tur ar kājām var aiziet uz priekšu. Es vienu ceļu atkal garām pašāvu. Tad braucam aiz manīm. Apsties, kā putniņi čalo. Taču es nebraukšu nemaz uz to kempingu. Ja nu man vēl viņi izdomā šodien naudu paņemt, divas reizes es jau tur vai trīs nekaļauju esmu gulējis. Tā, labi, skatīsimies, ko mēs nopirkām. Sviests jau zemē, vai tā mēs braucam, vai ne? Nu, sviests toču nejāliek ir leduskapī. Labi, sāksim šķirot. Es pats nezinu vēl neko, kā man labāk, ko man izdarīt. Ķirsīši ar man pabirev drusciņi, bet tos mēs tuļi nomazgāsim vai vēlāk nomazgāsim pilnīgi vienalga. Nu, ka ruči, ķiršus, olas, gaļas, tur desu ieliku, tur sviestu un jogurtu leduskapī. Un te visu pārējo banānus un persikus saliku šeit. Nu, kaut kā tā pagaidām, kad jau pirksim mēs gaļas, vistas un zivis, tad jau mēs čirosim savādāk. Saklāšu uzreiz gultu, tagad gulēšu kā baltais cilvēks ar visiem palagiem un virspalagiem nopirku biezos. Virspalagus pēc tam pastāstīšu. Baļin! Jo, braucu pēc dārgajām dūdiņām. Te jau ar lēto galvu vairs neiet cauri. Es iedomājos, ko es tā kā dzīvnieks ir, kur man ir Voyager klubu krēsliņš. Man jau te jāprasa ir tautai caurējas biļete, jo haidī. Un šitā sēdēt, uzkost kādu ķirsīti un domāt, kā iekšā labāk iekārtot visu kaut ko. Kauliņus taču var spļaut pa gaisu. Mamma mācīja, kas no dabas nācis, to visu var.
caur suņiem vienmēr iepazīstās ar tām mamām, bet ne šito suņi. Nu, kaut kā tā, ķirši jāpēsti, aiziešu līdz upē, jāizvelk ārā kurpes. Nu, liekas jau murdzinieks, bet nu īstenībā saproti, es visu ziemu sapņoju pa šito murgu, kad es varēšu šitā aizbraukt un vienkārši saprast uz vairāk kā nedēļu, vai man tas patīk vai nepatīk. Izstaigāšu šito pārciņu bišķiņu pa laikpām, kaut kā tās 10 000 soļi jādabun. Tur jau 4 ir nostaigāti, vēl tik 6. Bet izskatās diezgan paklušs šodien, nekāda muzička, nekas nav. Kā man meita teikt, paskaties, kādi mākoņi. Nu, skaisti. Tas meitenes ir, jāiet ir dejo. Super, vēl koncertiņš. 10 165. Izņemot skaņu, nekas interesantāks nebija. Pietiek man baudīt Augustovu. Braukšu uz savu kempingu, kā nekā jāsalādē vidoseki iekšā. Mersīts tāds bišķiņ saguris izskatās, tāds nosēdies uz vēderiņa, bet labs mersīts īstenībā. Iebraukšu pie poļu puikām, apsties, kur viņiem tusiņš. Super! Elegantsko! Poļiem vismaz kaut kas jautrāk. Nu, noslēgums ideāls. Poļu puiki, meiteņi starā visi, bļin, tā kā viņiem vismaz ir kaut kāds pārmaiņas tur starp Audi un Bemničkām. Manā kempingā vēl cauri iet cilvēki, ne jau vienam pašam padejot. Nu, kaut kāda tāda mīcīšanās ir, bet tagad man ir aizskaris, var aiztaisīt cietienu, vēl gadījumā kāds iet ar suņiem garām. Bet nu, man jau īsti nav ko slēpt tādu, bet nu, ja ir, tad tas ir domāts, ja es Londonas centrā, pieņemsim, pie Big Bena guļu, tad lai es varu aiztaisīt, lai Big Bens mani neredz. Oi, bet es uztaisīju aizskariņus, pa aizskariņiem tev veselu tēmu gribēju uztaisīt, bet kur jau tagad jau visu parādīs, nav vērts pa štangām pēc tam sīkāk izstāstīšu. Nu, bet paskaties, tik skaisti. Oi, kāds man budors, ej tu nost. Tā, es vēl tevi varu iestaigt gaismiņas arī iebai. O, tad es kaut kā šito apriekšējo aizkaru es nošpikoju arī tur jaunlīferi. Man līferi bija tādi ar vojāģerīti zilā krāsā uzradušies tāds pārīts. Domāju, oi, nu tikai brauks. Un nu tikai būs, un tad es, bet vismaz es redzēju, kā viņi aizkarus uztaisīja vienkārši un parasti. Savādāk es domāju, kur te man kaut kas karāsies, kaut kas tam līdzīgs. Beigās es paņēmu vienkārši uz āķīšiem divus priekšā piekarina. I viss, es esmu no pasaules noslēpies. Nu kaut kā šitā es esmu iekārtojies, man liekas, ka ļoti labi. Redzi, citi taisa augstāk matraca un plauktus apakšā, bet man baigi patīk, ka es te varu ņemties pa to mašīnu, ka man nav, zini, plaskom jālien guļus. Un visu es, ko vajag, varu noģērbties, apģērbties, visu izdarīt. Un visi čotka čainiki,
čaņikus uzvārīt vai kaut ko leduskapī atrast pāri, saproti, baigi man patīk tās plašums. Cits atkal uztaisa tādu baigi šauriņo un te tipa tā kā galdiņu. Nu katram ir tāpēc jau tas ir manlīferi, ka tur, kā tev patīk tā tu izdomā, katram savs pilnīgi. Nu es nezinu, katrs priecājas par to, ko viņš pats izveidojis. Cilvēks viņš tur arī ar Voyagerīti, vod nu izkrita no... Jauns kantēnēs malnā krāsā, ja nemaldos viņš, cik forši savai ģimenītei uztaisīja, vai ne? Katrs atsevišķi guļ ar sieviņu, viņi kopā, un meitiņa otrā stāvā, un otra meitiņa tāda, nu, interesanti. Man nebija tik daudz pacietības, man gulēja sieva ar bērniem aizmugurē, es gulēju parasti priekšā, nu, uz priekšējiem sēdekļiem, tur biju pa vidu uztaisījis tādu. O čaiņiks vārās, kompīti vādēju, 12,2 rāda, izslēgšu čaiņiku, tur uzreiz būs augšā atkal, nu, voltāža. Tā kā es domāju, tur vispār nevajag man galīgi iespringt ne ar kaut kādiem saules baterijām, tad man arī nav kur uzkrināt, ko es te umņikoju. Nu, kaut kā tā, labi, lai jums visiem labi.